Tas, no kā visvairāk baidījās pēc Donalda Trumpa vizītes Ķīnā, diemžēl ir noticis. Trumps to izdarīja oficiāli un vēl arī kameru priekšā. Amerikas prezidents publiski paziņoja, ka ASV nekaros par Taivānu, ja Ķīna uzbruks. Un vispār pēc Amerikas prezidenta vārdiem tieši Taivāna plāno uzbrukumu Ķīnai, nevis otrādi. Tāpēc ASV nevajadzētu pārdot Taivānai ieročus. Un pats svarīgākais, Trumps atzina, ka, kad Xi Jinpings viņam jautāja, vai viņš aizstāvēs Taivānu, viņš atbildēja, ka nē. Un tad viņš ieteica Taivānai vienkārši uzvesties klusāk, lai neprovocētu milzīgo Ķīnu. Un atgādinu, tas ir ASV prezidents, valsts, kas gadu desmitiem bija galvenais Taivānas sabiedrotais. Mani sauc Aleksejs Piči, apspriedīsim šo tēmu kopā, bet pirms mēs sākam, lūdzu abonējiet kanālu, uzspiediet patīk šim raidījumam, uzrakstiet jebkuru savu komentāru. Un lūdzu abonējiet arī manu Telegram kanālu Piči News, saiti uz to ir šī video aprakstā. Tur mēs publicējam operatīvas ziņas tiklīdz tās saņemam. Tātad sākumā uzreiz precizēšu. Šodien ASV prezidents oficiāli un publiski paziņoja par atkāpšanos no ASV politikas attiecībā uz Taivānas aizsardzību Ķīnas iebrukuma gadījumā. Tāpat kā ar Vladimiru Putinu, Donalds Trumps ne tikai neko nepanāca no Xi Jinpinga pēc samita, viņš vēl arī ieņēma proķīniešu pozīciju. Un jautājums nav tikai tajā, ko tieši Trumps pateica, bet arī kā viņš to pateica. Šeit pat jūtama ņirgāšanās par pašu Taivānu. Būtībā Trumps šodien paziņoja Taivānai, ka viņiem jākusē un jāpanes viss, ko Ķīna pret viņiem vērš. Donalds Trumps tiešā tekstā paziņoja, ka mazajai Taivānai vajadzētu. Donalds bija vainīgs, tas, kas notiks, no tā nav atkarīgs. Bet ļaujiet man uzreiz sniegt garu Donalda Trumpa citātu, un pēc tam mēs to apspriedīsim. Taivānai šis ir tas pats Aļaskas brīdis. Brīdis, kā Krievijā teica, vienošanās, kas notika Aļaskā, ar kurām saskārās Ukraina 2025. gada 16. augustā. Kad Trumps pēc pirmajām sarunām ar Putinu izgāja pie Šona Hannity no Fox News kanāla un pirmo reizi paziņoja, ka Ukraina ir jāatdod savas teritorijas Krievijas diktatoram, un lūk, 2026. gada 16. maijā Trumps pēc sarunām ar Xi Jinpingu iznāk pie Breta Bajera no tā paša Fox News un paziņo, ka Ķīnas iebrukuma gadījumā viņš nevēlas karot par Taivānu, un Taivānai pat neiesaka mēģināt aizstāvēties. Tālāk es citēju Donalda Trumpa vārdus. Citāts. Donalds Trumps saka, ka Ķīnas iebrukuma gadījumā viņš nevēlas karot par Taivānu. Tagad kāds Taivānā vēlas pasludināt neatkarību. Tā ir riskanta lieta, kad jūs pasludināt neatkarību, ziniet? Viņi vēlas pasludināt neatkarību, jo viņi vēlas iesaistīties karā. Viņi saprata, ka viņiem aiz muguras ir Amerikas Savienotās valstis. Es vēlos, lai viss paliek tā, kā ir. Es nevēlos, lai kāds pasludinātu neatkarību. Un ziniet, mums te ir piedāvāts mērot 9,5 tūkstošu jūdžu ceļu, lai iesaistītos kaut kādā karā, bet es to nevēlos. Es gribu, lai viņi mazliet nomierinās. Es gribu, lai arī Ķīna mazliet nomierinās. Es vēl neesmu apstiprinājis ieroču pārdošanas darījumu Taivānai par $14 miljardiem. Redzēsim, kas notiks. Varbūt es to izdarīšu, bet varbūt arī nē. Bet mēs nevēlamies karus. Ja viss paliks kā ir, Ķīnai tas būs pieņemami. Bet mēs nevēlamies, lai kāds teiktu, izsludināsim neatkarību, jo ASV mūs atbalsta. Ja jūs paskatīsieties uz izredzēm, tad Ķīna ir ļoti, ļoti liela valsts, bet Taivāna ir ļoti maza sala, kas atrodas 59 jūdžu attālumā no tās. Un mēs atgādināsim 9500 jūdžu attālumā no viņiem. Tā ir nedaudz sarežģīta problēma. Ja jūs paskatīsieties uz Taivānas vēsturi, Taivāna attīstījās tāpēc mums bija prezidenti, kuri vispār nesaprata, ko viņi pie vēlna dara. Jo, ja viņi būtu ieviesuši muitas nodokļus mikroshēmām, viņi, tas ir procesoru ražotāji, nekad nebūtu aizgājuši. Visa lieta ir tāda, ka viss ir saistīts ar Intel un citām mūsu kompānijām. Viņi nozaga mūsu procesoru industriju. Tas ir par Taivānu. Ja kāds no mūsu prezidentiem būtu teicis, varat doties un būvēt Taivānā, lai pārdotu to Amerikā, bet mēs ieviesīsim 200% muitas nodokli. Mēs nekad nebūtu zaudējuši mikroshēmu industriju. Citāta beigas. Jā, tie ir visi Amerikas Savienoto Valstu prezidenta vārdi.
Un man šķiet, ka šeit pat īpaši nav ko komentēt. Trumps vienkārši atdod Taivānu Ķīnai un iesaka Taivānai pat nemēģināt pretoties, ja Ķīna nodarīs salai pāri. Un ja Taivānu tas neapmierina, tad viņš, Donalds Trumps, ir gatavs pat ieviest pret viņiem kaut kādus tarifus. Un visa retorika reducējas uz to, ka kas jūs vispār tādi esat? Taivāna, kas jūs tādi esat? Ja nebūtu jūsu mikroskēma ražošana, jūs mums vispār nemaz nebūtu vajadzīgi. Vispār tā ir kaut kāda maza sala, kas atrodas kaut kur 9500 jūdžu attālumā no mums. Mums vispār ir vienalga par šo salu. Tā mums vispār nepatīk. Es ieviesīšu tarifus, ja jūs tur sāciet kaut ko iebilst. Tagad paskatieties, ko teica Ķīnas ārlietu ministrs Vans Dži uzreiz pēc tam, kad Trumps aizlidoja. Citāts. Mēs tikšanās laikā sajūtām, ka Amerikas puse saprot Ķīnas pozīciju un piešķir nozīmi Ķīnas norādēm un bažām, un neatbalsta, kā arī nepieņem Taivānas neatkarības kustību. Šis ir publisks Ķīnas ārlietu ministra paziņojums par to, ka Amerikas puse faktiski ir piekritusi viņa nostājai attiecībā uz Taivānu. Un Vašingtona šo paziņojumu neapstrīdēja. Nē, tieši otrādi. Donalds Trumps vēl spilti paziņoja, cik ļoti viņš tam piekrīt. Bet šeit tieši rodas paralēls starp Ukrainu un Taivānu. Trumps saka, ka viņš nav parādā neko Taivānai, tāpat kā Ukrainai. Ukrainai bija Budapeštas memorāns, bet Taivānai arī bija 2 likumi, kas uzlika ASV pienākumu palīdzēt. Es paskaidrošu. Kad Donaldam Trumpam atgādināja, ka ASV saskaņā ar likumu 1979. gada Taivānas attiecību likumu ir pienākums piegādāt ieročus Taivānai tās pašaizsardzībai. Un arī saskaņā ar citu 1982. gada likumu. ASV tieši solījums Taivānai, ka tās nekad nekonsultēsies ar Pekinu par ieroču piegādēm šai salai. Trumps atbildēja burtiski šādi. Klausieties, 1979. un 1982. gads bija ļoti sen, un situācija vispār ir mainījusies. Tas bija pagājušajā gadsimtā. Par ko jūs vispār runājat? Jā, mēs jums kaut ko solījām, bet tie taču bija iepriekšējie prezidenti. Kāds man ar to sakars? It kā mēs neesam gadiem ilgi spiesti atcerēties par savām saistībām. Lūk arī visa atbild uz 44 gadu ilgām amerikāņu saistībām. Tāpat starp citu arī atbild uz ASV saistībām pret Ukrainu saskaņā ar Budapeštas memorandu. Trumps saka, to taču izdarīja kaut kādi iepriekšējie prezidenti. Kāds man ar to sakars? Starp citu, Taivānas reakcija bija ātra un nepārprotama. Amatpersonas uzsvēra, ka paši amerikāņu amatpersonu paziņojumi liecina, ka ASV politika attiecībā uz salu nav mainījusies. Un šeit jāatzīst, ka jā, Amerikas Savienotās valstis oficiāli nekad nav atbalstījušas Taivānas neatkarību. Viņi vienmēr ir iestājušies par vienas Ķīnas politiku. Bet es atgādināšu, piemēram, Nancy Pelosi, demokrāti. Viņa vienkārši iekāpa lidmašīnā un lidoja uz Taibēju, vispār nepievēršot uzmanību Pekinai. Un Pekina atgādina un neatļāvās sev tādus paziņojumus, kādus tā izsaka tagad. Bet, un tas ir principiāli, Taibējā arī paziņoja. Taivāna aicina ASV nepārtraukt ieroču pārdošanu salai, uzsverot šī darījuma nozīmi reģionālajai drošībai un atturēšanai. Tātad Taibeja publiski lūdz nepārtraukt to, ko Trumps publiski atsakās apstiprināt. Tas, tā teikt, acīm redzama liecina par nepārliecinātību par partneri. Acīm redzot, tas kļuva par uzvaru Ķīnai, lai gan Nacionālās drošības padomnieks Volts pēc samita nāca klajā un it kā mēģināja visus nomierināt. Tālāk citēšu viņa teikto. Prezidents Trumps sacīja, ka nevēlas redzēt karu Taivānas šaurumā. Labākais veids, kā saglabāt mieru, ir dot Taivānai ieročus, kas nepieciešami, lai atturētu iebrukumu no komunistiskās Ķīnas puses. Un Pekina nebalso par to, kādus ieročus mēs pārdodam Taivānai vai jebkurai citai valstī. Nu, protams, tas izklausās skaisti, labi, mēs esam lepni, nekāda Ķīna mums neko nediktēs, bet uzsveru, tas ir Nacionālās drošības padomnieks, nevis prezidents. Bet prezidents Donalds Trumps teica, ka mēs vēl paskatīsimies, kas būs, un it kā tā ir Taivāna, kas grib karu, nevis Ķīna. Šeit es likšu daudz punkti. Jūsu viedokli, jūsu secinājumus rakstiet komentāros zem šī raidījuma, abonējiet kanālu, nospiediet zvaniņu un neaizmirstiet ielikt patīk. Ja vēlaties atbalstīt šī YouTube kanāla darbu, to var izdarīt ar jebkādu ziedojumu, izmantojot saites un rekvizītus šī video aprakstā. Būšu pateicīgs par jebkādu jūsu atbalstu. Ar to arī viss. Saudzējiet sevi. Visiem uz redzēšanos!